Re, viss ēters ir te! Vistumšākajā gada laikā, kad cilvēkiem tik ļoti pietrūkst gaismas, ne tikai dabā, bet galvenokārt sirdīs un dvēselēs, Latvijas radio kormākslinieciskais vadītājs Sigvards Kļava kopā ar kamera orķestra Simfonieta Rīga gatavo koncertu programmu Svētā Siloāna lūkšanas. Šīs Svētā Siloāna lūkšanas ir bez kompromisa, tāda vertikāla un tiekšanās pēc gaismas atradumu. Nepieciešamība veidot Siloāna programmu bija pēc tam, kad mēs veidojam pēc vairākiem gadiem programmu ar Mātes Terēzes lūkšanām. Principā Mātes Terēzes varoņdarbs un dzīves ceļš bija turpinājums tas, ko aizsāka Svētais Siloāns. Svētais Siloāns ir viens no pareizticīgo baznīcas spilgtākajām aizvadītā gadsimta personībām. Mūka pašaizliedzīgajā kalpošanā aizvadītā dzīve un viedie rakstu darbi turpina rezonēt ticīgo sirdīs. Koncertu programmā iekļauti Arvala Pērta darbu un Ērika Ešervalda opuses rakstu. Savukārt šo piekdienu pirmo reizi skanēs Andrejs Salicka un Georga Pelēča jaundarbi. Viņa muzicē kā eņģeļi. Un Sigvarda rokās tā man mūzika tik smuki lejās, jo var redzēt, ka Sigvards arī nav vienaldzīgs pret tādām lietām, kas ir ieslēpušās aiz nošu raksta. Tas dvēseliskums, tā mūžība. Saulēcīgs, vajadzīgs projekts pandēmijas apstākļos. Ļoti svarīgi reaģēt ne tikai ārēji pareizi rīkoties, bet arī iekšējām noskaņojumam vajadzēja būt attiecīgam. Un te ļoti vieta ir grēksūdze, mīlestības pietrūkst cilvēcei. Koncertu programma ar Svētā Siloāna lūkšanām par katru no mums un mums visiem kopā izskanēs jau šo piekdienu Rīgas domā. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.